Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā skaidras debesis, nokrišņu nav un valsts austrumos sals gaiss. Temperatūra pazeminājusies no mīnus 9 līdz mīnus 13 grādiem Alūksnē un arī Rēzeknē. Šobrīd gaiss temperatūra atdzisusi līdz mīnus 17, mīnus 18 grādiem. Valsts centrālajā daļā mīnus 3, mīnus 4. Kurzemes vidienē gaiss temperatūra šobrīd pazeminājusies līdz mīnus 3, mīnus 6 grādiem. Kurzemes piekrastē gaiss temperatūra svārstās no 0 līdz mīnus 1 grādam. Dienā daudzviet uzspīdēs saule. Vairāk mākoņi būs Kurzemē, kur brīžiem ir gaidāms arī pavisam neliels sniegs. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no mīnus 2 grādiem līdz 0 grādiem piekrastes rajonos. Valsts centrālajā daļā mīnus 3, mīnus 4. Valsts austrumos gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 6 līdz mīnus 9 grādiem. Un valdošais būs mērens ziemeļa austrumu vējš. Rīgā šobrīd pilsētā gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 4 grādiem, piepilsētā līdz mīnus 6. Diena ir gaidāma saulaina, bet augsta, jo arī dienas laikā gaisa temperatūra saglabāsies mīnus 4, mīnus 7, mīnus 8 grādu.